Tā upe grib, lai es izpeldos. Sanāk tā, ka ar to lielupi, kur nebija straumas, bija pa maz. Tā bija gauja. Kur ir strauma? Ar to arī ir pa maz. Tā vajag tādas upi, kas mēģina nogāzt no kājām. Tā būs tā šodienas tēma. Labdien! Mēs šodien bijām foreļupē ar Mārtiņu. Neko nenoķērām. Mārtiņš iestādīja vienu vobleru. Jā. Nemākam ķert. Nemākam ķert. Nu, uz šīs te skumjās nots tad arī beigsim. Liekat vismaz kādu laiku, lai kaut kas silts mūsu dvēselēs, nabaga makšķernieki. Tiekamies nākamreiz. Opā. Jā, strauta asarītis. Labi, tas bija joks. Īstenībā tagad mēs sākam pa īstam copēt. Mēs esam ciemos pie Igora Dzilnas, kādā attālākā Latvijas nostūrī. Un šitas jau ķer. Paskaties, kas te notiek jau. Strauta forelīte. Ko? Strauta forelīte. Jā? Tas nav kimlaks. Jā, nu tu kimlaks jau tu man toreiz tā arī neparādīji. No, sākums ir. Jau teica, ka tur augsts laiks ir un nebūs. Atkal jau sākās šitie te vecie stāsti. Nu jā. Bet mums īstenībā bija vēl viens tur izgājiens tādai labai forelē. Tā bija liela smuka kilograms bija. Es taisījos tieši ierakstīt šito pašu sākumu. Bet mēs pie viņas aiziesim vēl paciemoties, ne? Jā. Vajag, viņa nomierināsies un būs, es domāju, jābūt. Jo viņa ir uz karatakas šodien. Kā tu zini, kad viņa skar tā? Nu, viņa uzreiz pirmajā metienā iznāca. Uzreiz. Viņa ir gatava. Jā. Tikties ar tevi, jā. Es tev pat pirmās nakts tiesības piešķiršu, varēsi pirmais uzmest kilogramniecību. Jā, starp citu, nu jā, sarunājuši, tāpēc, kad es neesmu noķēris savu foreli brīvā dabā. Vispār šis te pēdējais, mans tā pēdējie piedzīvojumi no lielas upes un tad uz Gauju, un tagad mēs esam pavisam mazā upē. Pirms, kā saka, laivu sezonas vēl viena reize mazajā upē, un varbūt es noķeršu foreli. Tu man palīdzēsi? Palīdzēšu, noteikti. Noteikti. Nu, turēšu pie vārdu. Jā. Tā jau jāmaķī. Mārtiņam bija copa, man arī interesē to, kā tev ir iespēja to zivi vēlreiz dabūt. Ja viņa nepaņēma, neuzdūrās uz mānekļa, tad viņa vēl var paņemt. Jā, teiksim, ja viņa sadurās, jo tas sāpīgāks process, jo viņa paliek bailīgāk. Teiksim, viņš kaut kādu citu mānekli var uzlikt. Teiksim, vai voblerī ar citu spēli vai to pašu rotu. Jā. Galējā gadījumā, principā, gumija. Jā. Tas ir galējais, bet gumija man nepatīk forelēt.
Man nepatīk Bet gumija. Negribu Tāpēc mēs gumiju. mēģināsim ar kokiem, ar plasmasām ķert. Jā, nu tāda, es saprotu arī tā tēma. Šitas ir tā kā pats džentelmeņi, jā? Nu, tieši tā, džentelmeņu variants. Gumijas ir negodīgs. Nu, gumijas, lai sportam Paga, bet mēs nevaram viņu norakstīt, tad neko nenoķersiet, tad abrim ir līdz gumijas sporta, jā, un tad mēs tāpat... Nu, tā sporta režīma, lai viņš ķer, lai parāda, kā var no nulles iziet. Nē, zini kā, tas ir, nu, saki, ja būs galīgi slikti, ja? Nu, galīgi slikti, ja būs, mums būsim nokāruši galvas, ja viss būs slikti, nu, Tad, var kad gumiju būs starp sūdīgi un ļoti sūdīgi, Jā. tajā vidiņā, un tad mēs Tad var gumiju vilkt ārā, jā. Bet kamēr gāja, kiloška izlīda, reku mazais, Viens ir. jā, reku vēl iznāca te 100 metros, nu, kaut kam jābūt, nu. Varbūt vēl īsti uzreiz pastāstīju, mēs esam foreļu upē, nelielā. Kāpēc mēs vispār ķeram tās foreļus? Kāpēc es ķeru? Tāpēc, kad tas ir manam raksturam ļoti tuvi. Man patīk iet medīt un patīk zivi atrast. Nevis gaidīt, kad viņa atpeld pie manis. Nu, teiksim tā, kā ir pludiņniekiem, tur uzbarot, tad tur gaidē. Nu, tas nav man. Man vajag ātri tagad un uzreiz un daudz. Pagā, daudz arī? Daudz arī, jā. Daudz un liels. Un jā, nu lielas vēl. Nu. Nē, un tas ir tāds, nu, ka tu esi pie dabas staigā, tu atpūties, un dzirdi putni čivina, viss notiek, tu esi prom no civilizācijas, no koronavīrusiem, no pandēmijas. No visa tu esi prom, tu esi viens pie dabas, un tas ir forši. Nu. Tā katru reizi tu kaut ko jaunu jūti, katrs līkums ir savādāks, savādākas ainavas, upei raksturs mainās, nu, tas viss ir baigi forši. Un tas zivs ir tāda, nu. Viņa ir upes dvēselīte, cīnītājs, viņa tāda žiperīga. Nu labi, cerams, mēs vēl kādu dvēselīti dabūsim. Dabūs. Armāns dabūs pirmo, tad viņš varēs pateikt, kā ir. Nu jā. To kaifu, Jā. savu pirmo foreli. Nu tu man parādīsi. Tā, Gan, pagaidām. gan jā, man, Es gan tev parādīšu, nu te, rekur, ja skatītājiem. mēs tagad paskatītos, ja? Rekur nāk iekšā ienākošā straume, un pa to pusi ir grautiņa, rekur viss aiziet, ja? Straume sadalās, pa vidu ir klusumiņš, not viņa var sēdēt vai nu tajā malā aizvēja, vai šitajā, bet obligāti viņa čeko galveno straumi, kas nes barību. Tas ir, ja? Un blakus jābūt slēpņam, kādam akmenim, siekstai, pacerēji, kaut kur tādai, viņa plikā vietā nestāvēs, viņai vajag tādu, nu, mājiņu savu, kā saka. Katrai zivi sava māja ir. Un sanāk, ka tur, rekur, tas aiz tā akmens arī viņas tur var? Ja tur Jā, tas tic- droši, tur ļoti bieži ir. Man tur pa 37 gadiem es tev nepateikšu, cik es tur 100 foreļu noķēris tajā, pie tā akmens. Nopietni. Un tur varētu arī būt, ka sēž lielāka, jo vienkārši nekas ārā tagad nenāk. Bet tāda vieta tukša nemēdz būt. Nu un tā kā šitādā straumē, taimiņu straumē tā nebūs, ne? Nu, Var. šitādā brīvā, jeb arī var būt. Varbūt. Bet galvenais jābūt slēpnim viņai. Pie kā čekot. Nu, viņai ir tas pats taimiņš vien ir, tikai saldūdens forma. Suga jau viena un tā pati salmotruta. Tikai taimiņam ir iekšā tas gēns iet uz jūru, migrēt, baroties un forelei palikt kā vietējai zivī. Viss. Nu, skaidrs. Taimiņu esi ķēris? Nu, noķēr taču. Nu, tā Viss redzēja. Tā kā mēs faktiski ķeram Viss, nu tad taimiņus šodien. praktiski mēs ķeram mazos taimiņus. Tas ērglis ir aizgājis taimiņu tēmā. Jā. Redzi, šitais te akmens, jā. Nu, it kā teorētiski var pie viņa zivs stāvēt, jā. Bet tā, kad viņš ir ieskalots smiltīs, jā, viņi nav kur noslēpties, zem akmeņa piespiesties, nav slēpņa. Bet tagad piesim pie tā, mēs piebradīsim, un te var baigi uzskatāmi redzēt, kā nāk seklā straume, un ap viņu ir izrauta liela bedre. Tā doma bija tāda, kad man bija jāiemet šitiem te pie šitā kociņa, un tad woblers iet smuki te gar to koku, un foreli, kas sēdēt zem koku, paņem. Bet es par cik neesmu profesionāls, tad es iemetu zarā. Es baigi labi var redzēt brienomajiem, kāpēc ir vajadzīgi, nu, tāda coina zābaka. Tas ir, kāpēc vispār brienomajiem vajadzīgi zābaka? Tas ir, pirmkārt jau aizsargā kāju, tāpēc, ka šīs te brienombikses, ja, reāli tajā zābakā ir vienkārši zeķi iekšā, nu, tur nekā nav. Ja tu ej pieņemsim brienu vienalga pa wobleriem vai pa upi, tāpatās ir akmeņi, kaut kāda asa akmeņi, saknes, vēl kaut kas to kāju savainot. Nu, tad tev ir zābaks.
Un otra lieta, protams, ir tas, ka tas zābaks tev dod to stabilitāti. Šitās kalešas var aizskalot projām. Jā, nu, upe ir maza, bet strauma ir riktīgi spēcīga. Redz, ka tu daudz met uz augšu. Kur ir tā doma? Doma ir tāda, ka ļoti pragmatiski. Zivs stāv ar galvu pret straumi. Jā. Čeko barību, ja? Un tu ejot, brienot pret straumi, tu met apstrīmā. Un, teiksim, rekur tas lielais akmens, ja, tāds zīmīgs. Un tu pirms viņa uzmet pa straumi un gar viņu novelc. Un tā zivs uzreiz kontrolējot to savu to koridoru, kur viņa barību uzlasa, viņa skrien pakaļ viņam. Un mazāk tevi viņa redz. Un tajā asuma brīdī, kad viņa jau sāk reaģēt uz kairinātāju, ja, uz mānekli, viņa reizē pat nejūt, ka tu stāvi makšķerē. Bet ja tu nāksi pa straumei, tad ir grūtāk pie zivs pieiet. Protams, duļķaina ūdenī augstā var to darīt, ja, ar pludināšanas tehniku. Nu, līdzīgi kā taimiņu lasiķer, kad iet pa straumi un bišķi pietvičojot vai pieturot, tad izspēlē ar mānekli. Bet tā, principā, apstrīmā viss notiek. Smuka tev sanāca, ka tu tā nolaidi viņu. Laiku paķēra. Kur mazais, bet viņš mazais uzreiz laidīsim šito vaļā te. Tu redzi, kur ir tie oļi krasta atsekti? Jā. Jā, tu tai uz tām putām iemet tur un tā, lai tas māneklis noiet gar putu aizkaru. Viņš man zaros ieies. Neies. Tu pienāksi 1,10 m. Es aizies, es domāju. Jā, tur. Un tad izšancē to vietu. Bet šitai ne. Arī, nu te arī sās, jā, nu pakāpeniski iet, neskrien garām, te var būt zivs. Nu jā, es metu tā kā tā pamats traumē iekšā un tad ievelku iekšā tajā, nu, mierīgi. Jā. Pasties, kāda te ir. Ne, šitie tie lielākie, jā, tad bija. Nu, tas ir koks. Šito taisa Vasilijs Vargavos, tas VV Kraft. Kāda forelīte. Šitais ir setups pavasarim. Te ir 65 līdz 90 laikam, jā, ne 80. Nu, lielākais. Jau garais, jau viņš garam. Nu, tas ir, šitais te tvinkls, jā. Zini tādu zelta bārdu? Jā, zinu gan. Nu, zelta bārda man viņu dzimšanas dienos 50 gadiem uzdāvināja. Tas ir cilvēki no piramīdas augšgala. Jā, tieši tā, no piramīdas, makšķernieku piramīdas augšgalā, jā. Jā. Tas ir. Sveiciens tev. Mums ne tikai vēsāks palika, bet tikko bija tāda neliela krusa arī. Es visu laiku domāju visādas. Ja nu gadījumā Kastlē ir atrunas, jā. Kāpēc nenoķērām vēl? Bet tiešām, no sākumā bija tā, ka mēs ienācām. Pirmajā vietā jau Igoram bija iznāciens. Man atskrēja pakaļ, pēc tam vēl, sanāk jau mums cik divas maziņās ir. Vēl nav bijusi lielā. Tā kā īstenībā es tā domāju, ka tās foreles ir tur viena varbūt var dabūt, bet redz, ka tomēr viņas ir diezgan vairāk. Tas jau tiešām tad ir interesanti. Un vēl, kas man baigi patikās, es jau teicu, ka man patīk tur jūras, liela ūdeņa, liekas tad maza upīte, bet kad es brīdi pāri tam māneklim, tad viņi tā, ka spiež nost, ka jūt, kad ir spēks viņai, tai mazai upē. Ja tu nepadomās, tā aiznesīs tā kā sprunguli līdzi. Kā tu man neiemācīs? Bet siksnata man ir rokā, gan ir siksnata, tam ir taisnība. Bet episka cope mums sanāk, vecīt.
ķeram ar circeņa vobleriem, ķeram ar laurīša vobleriem. Nu jā, šī ir man pirmā strauts forela. Paldies tev, Igor. Nav par ko. Tāda smuka. Es esmu priecīgs. Redz, kur es to savu forelīti noķēru, kā Igors teica, īstenībā uz tās robežas starp to pamatstraumu un lēno ūdeni. Un tad attiecīgi strādāju šitien te no tā akmens, kur sākās tāds lēnāks trauma. No akmens un katru metienu ar vien tālāk, un kaut kādā 6. metienā viņi paņēma tur. Es iemetu tajā lēnajā, un kliķojot vilku, un tad viņi paņēma tieši uz tās pamatstraumas. Tāda jau, it kā jau droši vien, kad visiem būtu saprotam, ka tur vajadzētu būt dzīvīm. Jebkādām. Bet redz, uzreiz nemaz nebija, es kaut kādu 3. reizi tur metu. Tagad mēs esam Foreļu upē, un tad, kad jūs to skatīsieties, tad jau būs maijs, un laivošanas sezona iet pilnā parā. Atceramies makšķerēšanas kartēm, kuram nav, kurš varbūt nemakšķerē no krasta. Tad jāpērk makšķerēšanas kartes. Un pa forelīti es pateicu, mums ir, ja mēs ļoti gribam, mēs varam vienu foreli paturēt 3,5 cm un alatu 3,5 cm. Bet šodien mēs viņus laidīsim vaļā. Igors teica, ka varbūt kaut kādas vecu tēviņu varētu paņemt, ja viņš ir liels. Teiksim tā, bet kaut kādu lielu mammu mēs noteikti neņemsim. Jo viņas tomēr nav daudz, tās upes ir trauslas. Mēram īstenībā tā. Tagad diena ir pusē. Gan jau, ka noķersim vēl. Jo, neskatoties uz to, kad ir tāds it kā nelabs tas laikapstāklis, sniegs mums pat bija, bet tomēr aktivitāte kaut kāda ir. Tā ir laiva. Un te ir, kur ir reiters. Redzi? Jā. Es viņu varu izvilkt arī šitādu. 2-1. Viņš ir uzstāt uz augstu. Jā. Kur ir, man ir šitādi, un te ir diezgan liels pasākums, ja man gribās aiziet kaut kur. Man Rūmiem. Kaut kur. Šitien tā baigi labi. Te ir tā, ka te ir šitā. Šitā. Un šitā. Tālāk es vairs nedaisīšu neko. Jā, īstenībā jā. Ir šitā. Jā. Un tad ir šis variants, kas ir arī īstenībā riktīgi labs. Jā. Pavelsim. Jā. Svarīgi kādā. O, pīt. Tiem zatarpiem. Tiki? Netiki. Dziļais. Ļausi tētim uzmest? Jā, davai met. Tu jau kaut kur citur met pavisam. Davai tā jādabā. Bija. Redzi? Bija. Paskatās, uztaisa tā, ka sametā, redzi? Sagrieza. Bet labs bija mauciens. Labs. Labi. Nezinu, neticu, vai ņems viņa vēl, bet uzmetīsim vēl. Igors, bet bija labs. Reizi, kā met tā ir. Bet tu jau citur met. Opā. Nāk. Nāk līdzi, jā? Šitā būs ņēmēja. Šitā jāuzmet vēl. Opā. Ir. Te mēs varējām novērot, Igor. Es atcepā, tētis uzmetīs. Un smuki tu viņu dabūji, klausies. Laižam. Bum! Bošļaka tas. Kā tu 3 reizes tev viņu ņēmi, jā? Es iemetu ienākošai straume, pārmetu, un kā iegāja Major streamā, tā viņa uzsita, bet nepalika. Un tad metu, viņa
Redzēju, kā pakaļ nāk. Uzgriežas. Nepaņem, uzgriežas 3 reizes, uzgriežas, atnāca līdz kājām, aizgāja atpakaļ. Nu, tad trešajā viņa paņēma. Nu, tās. Šitas arī bija tāda, ka man nebija laikam. Nē, bija tev lielāka veci, ja? šitais te knapi 30. Tu man esi pārsits. Tev šodien es starp citu lielākā zivs. Nu, Ko es nokāju? viss? Ir. Ir? Trīs pieci tačni, jā. Šito es gribu tajā tur. Bim! Malaģiets. Šitas jau ir redzi, šitā ir tāda tumšāka un zaļāka. Zaļa redz, kāda skaisti. Zaļa tāda. Vai ne? Aiz vidēja āķi paņēma. Pumpas te ir sarkanas. Šitā arī bija kaut kāda 30 kapekām, bet mērā nebija. Otrā forela dzīvē. Smuka ziltiņa, nu. Jā, smuka, jā. Re, kur tā arī bija. Es metu tur tajā pamastraumē un laidu gar tiem kokiem. Garām, un tieši tur, kur bija galodnis, tur čuk paņēma. Nu, man jau tā arī liekas, ka tā šausmīgi nekas sarežģīts atrast viņu, kur viņai vajadzētu būt, nav. Tā lielākā laikam doma, ka jānovada pareizi jau. Nu, kā Igor saka, pirmo reizi jāmēģina trāpīt. Lai nav ne zaceps, ne garām. Un tad ir. Ar pirmo reizi jātrāpa, nevis jāmēģina. Ar pirmo reizi jātrāpa, labi. Jā. Bet mēs esam posmu izgājuši, tagad aiziesim, droši vien, ka pārbrauksim, aizbrauksim vēl uz citu posmu. Te mēs esam iestiguši dubļot pilnīgos. Ja gadījumā kādam vajag mālus, tad te ir. Ir. Oba. Bet nav liela. Laba ir. Brīnišķīgi. Nu kā tā bija? Nu? Kā? Brīnišķīgi. Ļoti labi. Jā. Bet te viņi kaut kādu trešo reizi paņēma, es skatījos. Apsveic. Ļoti labi. Visiem ir zivs. Visiem ir zivs. Šodien man patikās, ka nebija tā pusstundu piņķerēšana ārā no šitā uztveramā tīkliņa, jo šitie ir vārbles, jā? Jā, bezskabargāķi. Es pamatā visiem mānekļiem izmantoju bezskabargāķis. Arī gumijas, viss. Nu, makšķernieks jau vienmēr mēģina to zivu atrast, teiksim, piemānīt, bet es uzskatu, ka tā zivi arī jādod kaut kādu iespēju. Un īstenībā, ja schodi saucamie, tās nomukušās zivis īstenībā ir salīdzinoši maz. Ja tu esi pareizi, teiksim, viņu tā kā to izvadīšanas tehniku
veids, ja, tad īstenībā ir maz. Un tas ir īstenībā vēl viens no iemesliem, kāpēc man patīk neilons, ir monofila aukli. Man liekas, šodien ar monofilo copēju arī tvičoja voblers, ja. Tev arī bija monofila aukla, Igors mums ar pīto izmanto. Woblerim, jā, es piekrītu, pītā ir labāk, bet monofils man patīk to, ka viņš bišķiņ amortizē, nu, teiksim, dot to spēli dabīgāk. Man liekas, tev šodien bija labs kāds. Viņš bija 6,6, tas kaut kāds 1,93 vai 1,96 m. 1,98 vai 1,96 m. Nu, kaut kas tāds, jā. Līdz 10 gramiem, 6,1. Ļoti labi svičojas. Īstenībā es tagad, ja mums vēl pacapēsim, es tīri interesi pēc pamēģināšu uz pīto aukli. Jā. Jo es tā kā nejūtu it kā tās copas man arī patikās ar to wobleri, un wobleri diezgan lieli īstenībā. Jā. Kas pat daži no maniem wobleriem pat dara. Nu, tā kā, jā. Tad mums ir uz wobleri 2 zivis vai nē? Uz wobleri visas zivis ir? Visas zivis, pareizi, un te ir uz roti. Jā. Gumiju neesam peldinājuši. Negribam peldināt gumiju. Tagad esam drusku citā vietā. Pārmainīju uz pīto auklu. Tīri, lai saprastu, kad Igors ķēra uz pīto auklu. Un jāpaprasa Igoram kaut kāds cits māneklīts arī pie reizes, vai ne? Es redzēju, ka tur baigi interesantie bija. Eitu nost! Te ir tā, kad ir visām gaumēm. Kuru tu gribi? Uz šito nāk metrs jārā. Šito es metrīgo līdu, kas man noķēris upē, jā. Jā. Šitais ir kaut Zviedrijas variants. Zelta forelīte, Smita D-kontakts. Nu, pagaidām D-kontakti ir, šitie te ir, nu, viņi pēc klasifikācijas ir ātri grimstošie vai heavyweight, jā. Nu, šī tā kā īsti nederēs mums, jā. Tāpat šitais tevot ir rivki, spērhediņš, jā. Ar to limitēto krāsojumu, nu, tas vēl pagaidām tā kā. Pagaidām pasaki, vienkārši īsumā, tad, nu, grimstošie mums vispār nedara, mums vajadzīgs... Ātri grimstošie nedara. Grimstošie mums der. Tie, kas, teiksim, nu, es domāju, var arī pamēģināt, kur klasiskā foreles krāsa, kur Aifišs, tas ir Foresta, redzi, apdauzīts jau ar to. Es esmu ļoti daudz ķēris foreļu. Nu, pamēģināsim. Viņi man te ir dažādi, man ir, redzi, drusku ar tādu, redzi, viņi ir gandrīz līdzīgi, šitais vienkārši tumšāks tāds un tāds tumšāku muguru, tas ir tāds. Bet principā viņi ir identiski. Bet pārsvarā mums tātad ir... Vai nu lēni grimstošie, te Slovsinki, jā? Jā. Manā gadījumā es šodien... Šitus te man patīk. Jā. Patīk viņam tā galva. Kas ir šitas? Tas ir Ito Kraft Jamai, 68-nieciņš, jā, tas ir tas labs ir. Labi, es gribu viņu pamēģināt. Laba krāsa, pavasarim ļoti laba krāsa. Nu, man tieši tā sagribējās. Lai šito pamēģināt. Mēģini, labi. Nu, šitas ir skaists. Nu, tas ir arī dārgs. Viņš ir skaists un dārgs. Nu, šitā kastīte droši vien vispār ir dārga. Nu, šitā nav dārgākā. Mājas, dārgākās. Tikko secinājis vēl vienu lietu, sapratu kā par tām šo tēmu, kad ir jau tas prieks par to, ka tu trāpi tā pareizi, tā kā tu esi gribēji. Pat nedaboni copu, bet tā ietrāpi. Kastings, jā, ka tu tā forši, un reizēm, ka tev tas viss sanāk, tu ej mētā, un tev visur, tur, kur tu gribi, tur krīt, tur gribi, tas tāds feelings ir, tev sajūta, ka tu esi baigi labs, nu, tāds. Jā. Nu, skaidrs, mums jau visi makšķerēšanā par to, lai mēs gūtu pozitīvas emocijas. Protams. Te no tiem metieniem arī var gūt, nu skaties, tagad man iedod. Tā zivs jau ir tikai tā rozīnītas tās kūciņas. Saprot, es redzu, ja, šitie gadi pavadīti Latvijas sporta, nu, elites tajā spicē, ja kaut ko devuši, un es redzu, ka tu māki spinningu, tu māki. Paldies. Nopietni. Es neesmu zudis, jā. Nu, galīgi nē. Pareizāk sakot, jā, jau daudz domā, ka mēs tur laivās, tur močījam, tur vispār. Jā, ka tur pa kreisi, bet īstenībā, ja tev iepatīk tos forelēšanu, tu būtu kļūtu bīstams man. Jūs dzirdējāt?
Tagad te, tur var uzmest rekli, redzi? Un tad būs feelings tajā straumītē. Tagad te neklāt tik tuvu. Te var tajā grāvī sēdēt šita te. Tagad piemetīšu. Te vienkārši kontrolu metienu. Un tā var pāriet. Jānolaiž gar. Gar. Labā. Ir. Ir. Tūlīt. Viņa Labs, 2 reizes viņās. Pēdējos gadus tā, bet kādreiz te pie šita akmens, te vienmēr kāda bija. Nu vienmēr. Nu, tad... Daudzā, tu mēģināsim notiek. Tagad. Opa. Šitā ilgi ņēmās. Man iet, jā. Kāds mums vēl plāns ir? Mums ir īstenībā copa galīgi neslikti, kā mēs esam iedomājušies pašpasludināt, ka mēs varam noķert trofejus foreli vai alati. Mums vēl bišķiņ kaut kāds posmiņš paliks. Ir. Varbūt izslēdzam kameras un noķeram? Nē, copas garšā ķerās uz kamerām. Labi. Mēģinām. 100%. Protams, ja nav beidzās baterijas vai nepareiz kaut kas saspiedz, jo laikam man pēdējo forelīti neiefilmēja. Nu, mēģinām, ejam. Jā, nu tā kā vēl viss iet uz finišu taisnē. Un trofeja mūs gaida. Ap stūri. Tā stūri. Ap stūri. Tad, kad jūs skatāties šo foreļu filmiņu, tad jau visi brauc visticamāk ar laivām un ķer līdekļus. Un manā Cope aplikācijā ir daudz jaunas vietas, kur var iegādāties licenci online. Baļotas ezerā, Durbjas ezerā, Kāla ezerā, Burtnieka ezerā, Alūksnes un vēl daudz citos. Un vēl kas ir interesanti, kad arī licenci var nopirkt ne tikai sev, bet arī savam draugam, norādot drauga e-pastu. Un attiecīgi tad uz viņa e-pasta aizies licenci un arī links, kur arī to licenci varēs aizpildīt. Kaut kā tā. Tā kā mums vēl ir drusku laiks, pamēģināsim vēl pēdējo zīvi noķert. Opa. Ir? Jau tā ir laba. Teicu. Piesdien. Tā ir rītīgi labā. Sačaka nav. Jā, bet tā ir rītīgi labā.
Sopes garša. Skaisti. 44,5. Nu, kaut kur jā. Jā, tur pusnīgi. Nu, kaut kilogramu, nu. Tas ir meistars. Un es domāju, ka mēs atšķirībā no sākuma, ka jūs redzējāt, uz šīs te priecīgās nots mēs varētu arī beigt. Paldies tev! Paldies tev! Par šiem padomiem, ko jūs man devāt un rādījāt. Zivs mums bija ļoti foršs. Es biju domājis, ka mēs noķersim tur varbūt vienu forelīti, bet īstenībā ir interesanti. Un šīs te 3, varētu teikt, sērijas pa upēm un ar vien mazāku upi. Un šitā mazā upe man parādīja, kā saka, respektu. Bet liela zivis arī mazā upē. Man radās cieņa pret šādām mazām upēm. Es pats arī noķēru jau 3 foreles. Super. Nākamreiz tiekamies jau no laivām. Es tā domāju. Ne? Jā.